Savukārt mūsu Ventspils kolēģis stāsta, ka nākamais gads Latvijas novada iedzīvotājiem nesīs jaunu cenu kāpumu lauksaimniecības zemē, līdz ar to pieaugs arī nekustamā īpašuma nodoklis. Pēdējo gadu aktīvais pirkšanas un pārdošanas tirgus bijis iemesls, lai valsts zemes dienests izvērtētu lauksaimniecības zemju bāzes cenu. Ventspils novadā zeme nākamgad kļūšot dārgāk pat par 30%, turpina Kurzemes televīzija. Izvērtējot 2011. Gadā un 2012. Gada lauksaimniecības zemju pirkšanas un pārdošanas darījumus, valsts zemes dienests nolēmis 2014. Gadā palielināt bāzes cenu lauksaimniecības zemē Latvijā. Piemēram, Ventspils novadā lauksaimniecības zemes vērtība šobrīd esot zemāka par tirgus vērtību. Nākamgad cenu kāpumu prognozē arī Ventspils pusē. Lauksaimniecības zeme kļūs dārgāk par 15 līdz 30%. Varbūt tāds darījums, kur ir uzrādīta ļoti maza vērtība un, teiksim, ar patiesā vērtība varbūt šai zemes pārdošanai ir daudz lielāka. Protams, ka jebkuram tas ir pietiekama liela izdevuma pozīcija ar šādu pieaugumu 30%, bet tā zemžēl likums šobrīd. Izmaiņas zemes kadastrālajā vērtībā atspoguļosies arī reālās tirgus cenās un darījuma dokumentos. Ja pirms 2010. Gada vairums zemes iepirka ārzemnieki, tad šobrīd zemi pērk Latvijas pilsoņi. 2014. Gadā tiks palielināts arī nekustamā īpašuma nodoklis, jo tas saistīts ar zemes bāzes cenu. Zeme tā ir maizes klēts, tā mēdz teikt zemnieki. Ligita apstrādā vairāk kā 1000 hektāru zemes, tāpēc nodokļa palielinājumu saimniecībā izjutīs īpaši. Zeme šai vietā pircējs interesējas vienmēr. Ir mežu pircēji un pārdevēji, ir grants karjeri meklētāji. Es zinu, ka kāds pērk un pārdod. Viņa tā vērtība līdz ar to ir augstāka. Es zinu, ka tur apakšā ir grants. Diemžēl tie nodokļi ceļās un ceļās. Tā viņš notiekas. Ja mums, es domāju, ka gadā mēs 90 tūkstošiem samaksājam nodokļos, un vēl 7. Gadā mēs vēl maksājam pie 60 tūkstošiem. Darījumos cena Ventspils novadā tiek norādīta kā 1000 līdz 1200 latu par hektāru. Realitātei lauksaimniecības zemes cena var atšķirties, un tas ir iemesls, kāpēc valsts zemes dienests nolēmis bāzes cenas un tirgus cenas izlīdzsvarot. Gonta Pūrniec ir Inkur Ganoviņš Žodziņš, Kurzemes televīzija.